Re, viss ēters ir te! Augšdaugavas novadā notikušās ekoloģiskās katastrofas sekas, kad vidē nonāca 14,000 kubikmetru notekūdeņu dūņu, joprojām tiek apzinātas. Šo gadījumu speciālisti sauc par unikālu, vienlaikus norādot, ka vienotas pieejas dūņu apsaimniekošanai valstī līdz šim nav bijis. Nu pat ir tā pusī notekūdeņu dūņu apsaimniekošanas stratēģija, kas paredz 26 reģionālo pārstrādes centru izveidi. Ir pagājis vairāk nekā mēnesis kopš notekūdeņu dūņu noplūdes no uzglabāšanas laukiem Križi Augšdaugavas novadā. Pašlaik jau ir pabeigti noplūdušo dūņu savākšanas darbi, un valsts vides dienesta speciālistu veikto analīžu rezultāti liecina, ka krietni ir uzlabojusies Stropicas upes ūdens kvalitāte, taču runāt par pilnu ekoloģiskās avārijas seku apzināšanu vēl ir pāragri. Tālāk skatīsimies pēc apstākļiem, kādi būs testēšanas rezultāti, grunts paraugu ņemšanas testēšanas rezultāti un tālāk. Nu, tad varbūt būs nepieciešama papildus sanācija teritorijas, un tur jau tas termiņš nav tā viegli nosakāms. Križu gadījums Latgalē un valstī kopumā ir vairāk izņēmums nekā tendence, uzskata speciālisti, jo dūņas šeit tika krātas un uzglabātas vairākus gadu desmitus. Līdzīgi uzkrājumi tikai mazākā apjomā veidojušies un pašlaik atrodas Sija Viļānu namsaimnieks notekūdeņu attīrīšanas iekārtu teritorijā, kas ir vienas no vecākajām valstī. Gadā uz ap 2 hektāru lieliem dūņu laukiem nonāk vidēji 20,000 tonu notekūdeņu dūņu. Tie dūņu lauki ir savā laikā ļoti labi uzprojektēti, ar labām nostiprinājumu sienām. Nav bijis, ka tās dūņas mums gribētu, nu, kā saka, aizbēgt no šeit. Tās dūņas jāpārstrādā, kaut kas jādara, nu, jo ies gadi, krājumi. Nu, mēs regulāri piedalāmies dažādos semināros, izskatam piedāvājumus dažādu firmu, bet tas viss pa mūsu kabatai nav. Atbilstoši tad šī brīža tai arī juridiskai situācijai, ja dūņas tiek krātas vairāk kā 3 gadus, tas tiek klasificēts kā atkritumi. Līdz ar to tām ir daudz sarežģītāk šis utilizācijas vai izmantošanas iespējas. Vairākumā Latgales pašvaldību ūdensaimniecībās, izmantojot Eiropas finansējumu, notekūdeņu attīrīšanas iekārtas tika modernizētas, līdz ar ko efektīvāk notiek arī dūņu pārstrāde. Piemēram, Balvos nostādinātās dūņas tiek uzglabātas pagaidu krātuvē, un pēc 2 gadiem tās tiek izmantotas apzaļumošanas un labiekārtošanas darbos. Līdzīgi dūņas tiek apsaimniekotas arī Rēzeknē un Ludzā. No viņam atdalīts ūdens, viņas jau ir praktiski sausas. Un tāpēc to dūņu uzglabāšana nav tik bīstama. Viņas tādā pussausā veidā nevar nepārplūst, ne noplūst. Lieko dūņu problēmu mums palīdz atrisināt vietējie zemnieki, kas labprāt piedalās to lieko dūņu aizvešanā. Nav tā, ka katru gadu zemnieki aizved šīs liekās dūņas, bet tieši šī gadā, 2021. Zemnieki izveda pilnīgi visas dūņas. Līdz šim brīdim Latvijā nav bijis vienotās pieejas attiecība uz notekūdeņu dūņu apsaimniekošanu, taču pirms gada tapis Latvijas ūdens apgādes un kanalizācijas uzņēmumu asociācijas pētījums, uz kā pamata tika izstrādāts notekūdeņu dūņu apsaimniekošanas Latvijā stratēģijas projekts. Tā izveide ir daļa no lielākā projekta, kuru pērnā gadā ir uzsācis Latvijas vides geoloģijas un meteoroloģijas centrs kopā ar 18 partneriem. Tā pieeja varētu būt šie 26 notekūdeņu dūņu pārstrādes centri, būtībā lielāko pašvaldību ietveros, kur tad visas dūņas no mazajām iekārtām tiek koncentrētas un pilnvērtīgi apsaimniekotas. Veidojot šo stratēģiju, šī kopējā aplēs ir aptuveni 70 miljonu apjomā, kas būtu nepieciešama, lai izveidot šo 26 notekūdeņu dūņu pārstrādes centrus. Tomēr valsts arī ir iezīmējusi līdzekļus no Eiropas Savienības fondiem, tiem kurā gadījumā mums ir jārēģinās visticamākais arī ar notekūdeņu apsaimniekošanas tarifu kāpumu. Pašlaik stratēģijas projekts ir iesniegts Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā, kas arī ir viens no projekta partneriem un stratēģijas izstrādātājiem. Līdz nākamā gada jūnijam ministrijai ir jāizstrādā stratēģijas gala variants, kurš jāvirza uz ministru kabinetu. Tiklīdz stratēģija iegūs nacionālā mēroga plānošanas dokumenta statusu, uz tā pamata būs iespējams piešķirt Eiropas fondu investīcijas šo 26 reģionālo dūņu pārstrādes centru izveidei.
Svetlana Dudarena, Kamris Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.